Re, viss ēters ir te! Jauna un plaša COVID-19 viļņa gadījumā pārslogotas var būt nevien slimnīcas, bet arī cita kritiskā infrastruktūra. Tā brīdina neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipula. Mediķi ļoti aicina iedzīvotājus būt piesardzīgiem un svētkos nepulcēties plašās kompānijās. Turpina Madara Līcīte. Valdības lēmums gada izskaņas svētku laikā samazināt atsevišķus COVID-19 ierobežojumus, pavērot plašākus pulcēšanās iespējas veikalos, izklaides vietās un baznīcās, mediķu vidū tiek gaidīts ar satraukumu. Valdības lēmums var raidīt signālus daļai sabiedrības, ka var atslābt ar epidemioloģisko prasību ievērošanu. Vienalga, lai kādi būtu valdības lēmumi, ja cilvēki ievēros to, ka vīrusa uzvedība nav atkarīga no lēmumiem, ka vīrus pārvietojās no cilvēku uz cilvēku, un tikai katram pašam ir jādomā par to, kā sevi un savus mīļos pasargāt, tad es ļoti ceru, ka mums arī izdosies pārvarēt nākamo vilni, kas diemžēl nāk virsū. Mediķi ieskatā, gadu mija no epidemioloģiskā viedokļa ir bīstam arī tādēļ, ka mazināsies testēto skaits un līdz ar to nevarēs redzēt COVID-19 izplatības patieso bildi. Tāpat cilvēki plašāk kontaktēsies ar tuviniekiem, tostarp no ārzemēm atbraukušajiem. Faktiski ir jāsaka tā, ja, ka telpā, kur es atrodos, ienāk cilvēks ar omikronu, tad man nav izredžu nesaslimt, ja es neesmu vakcinēts, tad noteikti. Tas nozīmē, ka visi šie sarkanie veikali kļūst dubult bīstamāki, nekā tas bija pie Delta varianta. NMPD vadītāji atklāja, ka ar zināmām bažām gaida, kāda būs epidemioloģiskā situācija janvāra sākumā. Viņi lēš, ka atkal var būt pārslogotas slimnīcas, bet ļoti plašas saslimšanas gadījumā var veidoties situācijas, kad nestrādās arī cita kritiskā infrastruktūra. Piemēram, ja saslimst liels skaits policistu, ugunsdzēsēju vai bērnu dārzu darbinieku. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.